Man pasniedzējs Mihāls Gruzdovs akadēmija mācījies pavisam nesen par to domāju. Nu, viņš tā reizēm mēdz sēdēt pie galda un skaļi domāt un kaut kādā ziņā reflektēt, kas viņam nāk prātā. Un tad mēs kaut kā pieskārāmies tam patriotismam un tad viņš teica, ka patriotisms būtībā ir tāds lamu vārds. Jo bieži vien tas aprobežojas kaut kādā svecītas nolikšanā pie brīvības pieminekļa, bet kas tad patiesībā ir patriotisms? Patriotisms patiesībā ir tas, kad tev, piemēram, ir kauns par savu valsti, par kaut kādiem lēmumiem, kaut kādiem notikumiem, un tu gribi stāties kaut kādā veidā pretī nu, un tiešām piedalīties kaut kādos protestos. Un man ļoti dziļi skāra šī doma, un es arī tā jūtos, ka tas būtībā ir tāds patiesis patriotisms, ka tev sāp un ka tu gribi kaut ko mainīt un ka tas ir būtiski un katrs lēmums tomēr ir arī par tevi, ne tikai šī te prievīte jā, pie žaketes vai mēteļa. Un kā tavā dzīvē izpauž šis minētais patriotisms? Zemesardzē tā kaut kādā veidā ir mana valsts apzināšana. Es saprotu, ka šādos laikos ar tādu valstisku, politisku vienalga, kā mēs to sauksim, nostāju nepietiek, un es gribu rādīt piemēru, un es tā jūtos, un es esmu gatavs aizstāvēt un stāvēt par savu valsti. Man tās vērtības ir svarīgas, un esmu gatavs viņas sargāt, un arī, nu, tā kā, domāt par citiem, par līdz cilvēkiem savu apkārt. Have you not seen my new phone yet? It literally folds in half. I love my phone, but I would never even think about switching.